No, Edward. Haro, es varu uzkapāt Minecraftu un cēst. Man ir beidzies. Tieši! Nezinu, man ir pas. Nebūs. Rūskļu ieš? Nē, nevaru gan. Kas ir pjūra pas? Haze, kas tev ir fucking king? Viņš Minecraft var... Kā viņš jau staigā? ...kopā spēlē! Tu pasties uz viņu! Es pats... Bleči, tu server... Pasties, kā viņš staigā! E, bro, tu serveris ir fākats! Tā kā ir nošā ar kādu nejau ķilniem? O! O! What the dead? Vak! Vak! Nē, vak! Vak! Karol, es tikai redzēju. Kāds, es kā es aizteleportējos? Nē, tu vienkārši aizskrēji sienā. What the, es nebiju, bļaģi, es aizteleportējos uz sienu. Kas ieskrēji sienā. Nāc ārā! Viņš jūs dabū kilo. Skrien, skrien, vienkārši skrien. Tik šķīpi! Skrien! Mēs uz mājām. Ko, es gribu apdīst smāti. Kādam. Kur? It's too good! Man nozika kilu! Iššai vienreiz. Zē, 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 viņš zē. Short, zē. Nu, bļēt! Man sā... Kva? Nu, bļēt! Jo, what the fuck? Tas viens taps, man! Vienkārši! Paldies! Labi, ka tu tur nebija, Edward. Tu. Nu, bļā, viens kuļš man pieskrēja priekšā. Nē, es... Harald! Harald, ej pa labi. Ej, es muguras, mugura, mugura. Ej, ej, taisni, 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 ne pa kreisi. Jā, nē, pa labi, nu kur tu, nē, jā, nu pa kreisi, ej pa lūdu, ārā! MKT. Arī pats. Ko tas dos? Tur vajag. Au, fuck. Lol. Minus 57. Jā, neapsniemts. What the fuck, tie mūvi, stulbās nīdzes. Bļa! Tāds mūdus vēl. Nu, bļēt! Viņš bija aiz manis! A, kāpēc es nedabūju to avi, kur viņš pavad? Ko tu rēc? Ko tu rēc? Bet šit, ka es nospēju ravi. Nē! Tu viņu nenospēri, viņš nospēra. Blē! Es domāju, par ko tu fucking reici ar savu auto shotgun rokās? Nu, blē, bija kļīt. Papīrāt, sletiņš. Sletiņš. Sletiņš jau es nošķīst. Tespāns, tespāns, tespāns. Smišļi! Kuj tas? Kāds smišļi? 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 Ok, labi, es beigšu čakrēt. Viens papīrā ar... Scout. Es jau uztaisīju poltrīt. Ja viņam ir scout, pagad, pagad, edža! Lāpē uz beiters! Pagad, ja viņam ir scout! Try talking to a woman. Virgin. Ko viņš tā pateica? Ko es pateica? I'm not a virgin. Lies. Lies in the seat, dude. Lies in the seat. Bruh. We're not even Polish, man. Wow. Mate, you sound bloody Polish, you little cunt. Use your fucking brain for once, you little fucking Russian cunt. Jesus Christ. Ha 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 ha!
Сидишь со славянским акцентом, блядь. Ты либо не пальцы... Да закрой, ебало. Oh, you can't even speak English, dude. You can't even speak English. Закрой, ебало, ты такой бот вообще. Завали, ебало, играй это в гигни. Да, ты вообще ничего не умеешь. Ты вообще ничего не умеешь. Учись играть эту игру вообще. Стрелять! Ну стрелять! Что ты там вообще... Я вообще нихуя не понимаю, что ты им сказал. Говори по-английски, ёптвай. Ты откуда? Дерьмо тупое. Ебал нахуй, ты чё, тупой? Чурка. Чурка? Ты, ребят, чё, не сопротивись, but there's that fucking jerk, чел. The guy says, we're close to that. Да, чурка.